Vai saprati to sajūtu, kas lika justies savādāk, kas mainīja tev pasauli, kas atgriez tavu viedokli, kad pateici tu piedod? Gribēdams ko mainīt, tava sirds jūta savādāk, jo nespēja to saprast. Vienaldzīgi cilvēki un pārāk tukši vārdi, kas lika ticēt meliem, kas mainās pārāk ātri. Ko tu ieguvi no sajūtām, kas likās tev par pareizām, un spieda tomēr notica, ka pareizāk ir saprast dziļas dzīves pazīmes, lai neturētu ļaunu. Nodevība, neticība, tas dara tevi skarbu, kad pagriež tev tik muguru un atbalsts nekāda. Centies kādam ticēt, bet dzīve paliek tāda. Tu apzinies, ka zaudējis un tālāk būs vēl grūtāk. Tu apzinies, ka pēdējais un cits ir tavā vietā. Tev sāpīgi, ka neesi bez viņas ātri mirs. Tu vari palikt debesīs vai paliksi uz zemes. Mēs zinām vārdus, uzticība, draudzība un mīlestība. Mēs uzticamies cilvēkiem, par kuriem neko nezinām, bet solīt jau var daudz ko, bet izpildīt to visu. Tu dzirdi tikai krāšņumu, bet acīs tikai tukšums. Tu kādam var būt svarīgs, bet pastāv arī vienaldzīgs. Priecājies cik vari, kamēr vēl ir laiks, jo varbūt, kad tu nomirs, neviens par tevi nerunās. Pavisam tevi aizmirsīs, no prāta tevi dzēsīs, kas atcerās tam sāpēs un asar tam noticēs, bet tas ir pārāk reti un ilgi tā tas nebūs. Kāpēc vienmēr ir vienādi? Tu saproti, ka kļūdies, tu saproti, ka nebūs tikai tad, kad viss ir beidzies. Man liekas, tas ir nepareiz, man liekas, tas ir stulbi, ka viena sūda dēļ tu zaudēsi pat sevi. Tu nokritīsi ceļos un gatavs sadot visu, vai tam ir kāda jēga un beigās ko tas mainīs? Prāts, kas pieder cilvēkam, ir sarežģīta lieta. Tu nevari tur ielīst un zināt, ko viņš domā. Viņš tikko tevi mīlēja, mirklis vairāk nemīl. Dzīve pēkšņi izmaina pavisam lielu lapu. Tā paskrē mūsu dienas un seko viņām gadi, ko tu izjūti tik savādi, cīnoties ar sirdi. Tev nesanāca vienreiz, bet atkal sāc no jauna, lai atkal tevi uzmest un no jauna atkal ciest. Izvērtē to pareizi un saprot, ko gribi. Netic tik daudz, jo iznākuma nebūs, un nemīl tik stipri, jo beigās nāksies šķirties. Tu vari palikt debesīs, bet var arī uz zemes, jā!